Liepājā viesojušie zinātnieki no Zviedrijas, lai pētītu skandināvu apbedījumu stēlu. Šis akmens ar attēliem ir vienīgais šāda veida atradums Baltijā. Zinātnieki vēlas to iekļaut digitālā izdevumā un noskaidrot, kur tas darināts – Latvijā vai Gotlandē. Turpina Anna Audare no TV Kurzeme. Zviedrijas zinātnieki veic nelielu urbumu 6. Gadsimta apbedījumu stēlā, paņemot izpētes materiālu, tādējādi varēs atklāt būtisku informāciju par akmens izcelsmi. Iegūto paraugu salīdzinās ar Gotlandes augsnes un akmens paraugiem. Jā, tas pabojā eksponātu, bet tikai pavisam nedaudz. Tas ir 1 milimetra caurums. Es domāju, ka informācija, ko mēs iegūsim, ir vērta daudz vairāk nekā šis mazais urbums. Liepājas muzejā šī vēsturiskā apbedījuma stēle izstādīta kopš 1987. Gada, kad to grobiņas priedulājā atrada arheologs Valērijs Petrenko. Šī ir vienīgā vieta ārpus Zviedrijas, kur atrodas šāda veida piemiņas akmens. Kopā Zviedrijā apzināts un reģistrēts vairāk nekā 600 šādas stēles vai to fragmenti. Ir tikai daži akmeņi, kas atrodas ārpus Gotlandes. Ir divi Zviedrijas salā Ēlandē un viens ārzemēs, kas ir šeit, atrasts grobiņā. Mēs ļoti lūkojamies pēc šīs jaunās paplašinātās informācijas, gan lai saprastu, vai šis akmens ir vietējs izcelsmes vai tomēr atceļojas no Gotlandes. Tāpat arī mums ir būtiski saprast, ko vēsta šis vēstījums uz akmens, vai tās ir tikai tradicionālās zīmes kā laiva un jūras putni, vai tomēr tur ir vēl kāds vēstījums. Zviedru zinātnieki uzņēma arī vairākas foto no dažādiem leņķiem ar īpašim projektam radītu 80 000 eiro vērtu kameru. Tiks izveidot eksponāta 3D digitālā versija topošajam katalogam, kurā apkopots visas apbedījuma stēles. Es palīdzēšot šo skandināvu kultūrvēsturisko mantojumu saglabāt nākotnē, jo gandrīz puse no šāda veida akmeņiem Gotlandē ir smagi bojāti laikapstākļu dēļ. Mēs izstrādājām speciālu kameras versiju ar 3D printētu ekoskeletu, kas satur kopā digitālo sensoru, kameru un lēcu vienā vietā. Kamerai ir 150 megapikseļu liela izšķirtspēja. Tā ir vislielākā izšķirtspējas kamera, kāda pašlaik pieejama tirgū. Par to, kur cēlies šis akmens un kāds ir tā vēstījums, zinātnieki pagaidām nevar atbildēt. Zināms, ka izpētes projekts beigsies pēc mēneša un tad informācija tiks izvērtēta un apkopota. Anna Audare, Justs Kurvins, TV Kurzeme.